Malkaus. Savīns un bumbiņa ir vārtos. Ārtis Savīns lielisks metiens. Nu, beidzot izdevās tik labā metiena pozīcijā un Ārtis Savīņa metiena vārtsargs vairs nespēja tvert līdz ar to. 1-0. Latvijas čempioni izvirs vadībā pret četrkārtējiem Francijas čempioniem. Varam vēlreiz vairot atkārtojumu. Labi, Andris Rajeckis neskatoties izdod piespēli Savinam un Savina metiens neatstāja nekādas cerības vairs pretnieku vārtsargam. Uzvilk sev vairākus spēlētājus virsū Rajeckis un Savins paliek pilnīgi brīvs. Un netrā pa bumbaņu Edgars Balodis. Un vēl viens metiens un precīzs metiens no Asalēņķa. Metiens padodas Paulam Ērembotam un rezultāts kļūst jau 2-0. Cēsu Lekrings komandas labā. Ilgāku laiku izdevās parīziešiem noturēt neizšķirt uz rezultātu tablo, taču diezgan liels tomēr spiediens uz viņu vārtiem un tiklīdz tiek gūti pirmie vārti, tāpēc diezgan īsi brīži vēl viens precīzs metiens. Redzam atkārtojumā Balodis izspēlē Ērembotam un Ērembota velkošais metiens ir precīzs. Necentās tur sēst. Vārtsargs pietiekam mošs, nu sādāk varēja arī ievirzīt bumbiņu savos vārtos tādā veidā. Parīzes komandas Floorballs, lai viņš kļūdās un precīzs metiens, lielisks metiens padodas tagad franču komandas spēlētājiem ar numuru 33, Vojtehama Šlabijam, šeit čehu aizsargam. Netverams metiens vārtu devītniekā, kļūdījās Ingus Laiviņš. Neveiksmīgi iesākts uzbrukums un franči viens vārds atspēlē. Redzam atkārtojumā, uzgāja pat diviem virsū Laiviņam un izcīl precīzs metiens tālajā vārta augšējā stūrī. Un rezultāts starpības apmazināt līdz minimumam. Vojtestēs Šlabijas guva vārtus 2000. Malkaus. Un Malkaus trāpu vārtos. Arī vārtu konstrukcijas šoreiz nenāk talkā Āris Sārenenam un visai Parīzes komandai. Un var uzgabilēt sanākušie līdzitēji. Cēs komandas kapteinim Andrim Malkom arī pirmais precīzais metiens šajā spēlē. Un rezultāts kļūst 3-1. Andris Rajeckis un čehiem ir... Čehiem Šlabijam jāiet virsū, jāatgūst bumbiņu. Rajeckis un Rajeckis rāja bumbiņu tukšos vārtos. Kā kaķis ar pēli izspēlējis tagad Cēs Lekrings. Kas neizdevās, spēlējot vienādos sastāvos, tas padodas mazākumā. Tiešām ļoti skaista epizode un arī Vilders nepaskopojās. Izdod piespēli partnerim, kurš raida bumbiņu jau tukšos vārtos. Šit pat pie bumbiņas lāga francūži nav tikuši šajā vairākumā. Redzam, starp diviem iziet Andris Rajeckis, noturās kājās, saņem piespēli no Vildera un izdara precīzu metienu. Nepaspēja vairs un neviens no francūžiem. Ne līdz galam atcīmētot saspiedu Rajeckis šajā epizodē. Un cēsnieks skaidriskajā mazākumā panāk. Francūžiem tagad arī neiziet laukumā laicīgi piektais spēlētājs. Nu, ir metiens un nenofiksē bumbiņu. Nenofiksē bumbiņu Anrijs Vents un noteikuma pārkāpums un nozīmēts soda metiens tagad. Un skaisti Šlabijas gūst vārtus. Ļauj uzgabilēt arī dažiem sabraukušajiem līdztējiem no Francijas. Ir arī franču komandas karoks tribīnēs. Nu, vai teiks, Šlabijas gūst abus vārtus šajā spēlē. Un panāk 2-4. Nu, vieglā Riksvitī aizgāja un iemet neatstāja nekādas cerības Anarijam Ventam. Spēlus dzalbu un Dāvis Vilders no distances. Ilgstoši tur paspēlējās aiz vārtiem, laukuma stūrī, bet seko izsvēl Dāvim Vilderam un Dāvis Vilders panāk 5-2. 4 no 5 vārtiem tad gūst cēsnieku pirmā maiņa. Redzam vēl vienreiz atkārtojumā.
un netiek pie bumiņas dzelbs, taču tā veiksmīgi atlas pie Vildera. Vilders daudz nedomājot izdara metienu, un tas ir precīzs. Laiviņš. Melders lieliski piespēle Laiviņam, un Laiviņš no gaisa striec bumiņu vārtos, vēl pastās uz Melderi. Tiešām tas tā bija domāts, bet nu sanās, ka tas viņam tiešām ir skaisti. Un otrās trešos beigās Cēs komanda palielina un pārsvaru līdz 6-2. Pirmo reizi mačā iegūstot jau plus 4. Varam vēlreiz vērot atkārtojumu. Rīsmens atdusē bumbiņu aizsardzības pozīcijā esošajam Melderim. Melders novērtē situāciju pa gaisu piespēle Laiviņam un Ingus arī no gaisa triec bumbiņu vārtos. Trekša. Un Pēters Trekša pārspēja arī Feliksu Forsbergu. Un vārtu gums arī trešajai maiņai. Rezultāts kļūst 7-2. Vēl vairāk Cēs komanda palielina savu pārsvaru. Un redzam, Feliksu Forsbergs ir bez ķivers. Un redzam, pēdējā Trekša. Un bumbiņš kaut kur trāpīja, mainīja nedaudz lidojumu virzienu. Un lielis smētiens arī Andrim Rajeckim. Malkaus dzelbs un Andris Rajeckis ārā saspēle. Forsbergs kapitulē pirmo reizi un pēc dažām sekundēm Forsbergs kapitulē arī otrā reizi. Ātra saspēle un netverams metiens Andrim Rajeckim. Bet pret Latvijas čempioniem tiešām nav manāms. Un tagad vēl viena izspēle. Nu, Cēsnieki turpina triec bumbiņas vārtu devītniekos. Šoreiz to izdara Aleksandrs Abramovs. Un piespēle no aizvārtas un Abramovs izdara precīzi metienu. Nu, Ingus Laiviņš redzam izdara šo piespēli un nekādu cerību Feliksam Forsbergam. Bumi lido garām vārtu četstūrim un tādi ir bijuši vairāk. Līdz ar to nemaz tik perfekta tā realizācija nav, bet tagad Laiviņš kārtējo reizi pabaro partnerus ar piespēli no aizvārtas un Aleksandrs Abramovs arī jau ne pirmos vārtus gūst, panāk 10-2. Nu, lielākā sagrāva gan frančiem nedraud, kā es teicu, 1-22 viņi zaudēja. Pirms vairākiem gadiem Norvēģijas komandai turpina Cēsnieki kontrolēt bumbiņu. Un vēl viens vārtu guvums un vēl vienreiz tas ir Aleksandrs Abramovs. Aleksandram Abramovam tas ir trešais vārtu gūms. Turklāt visus trīs vārtus Abramovs ir gūms 4 minūšu laikā. 4 minūšu un 25 sekundes laikā Abramovs nokārto sev hat-trick. Nu, cepuru triks gan nenotiek. Nu, beidzot uzbrukums arī francužiem un bumbiņi ir vārtos. Lūkā šķiet pirmais. Uzbrukums reāli šajā trešdaļā un arī šajā trešdaļā francūži nepaliek sausā un izceļās Alex Laids. Panākot 3-11, tad katrā periodā francūži vieni gūtie vārti. Nu, ties aizsardzība paliek ar katru periodu aizvien sliktāk, bet lieliska piespēle. Nu, fantastiska piespēle izdara 16. Numurs. Sagaida partnerus. Rīsmans, metiens un bumbiņi ir vārtos. Toms Rīsmans spēlējis maz, bet tomēr atrod arī viņš brīdi, lai raidītu bumbiņu vārtos un panāktu 12-3 šajā spēlē. Feliks Forsbergs vienā trešdaļā salaidz tikpat daudz, cik
partners visā spēlē, bet šeit redzam, ka bumbiņa visticamāk nebūtu lidojusi vārtos, taču tā trāpa. Tiem, kam ir iespēja, tos vēl vienreiz aicina doties uz Cēsīm un vērot šos mačus klātienē. Atbalstīt savus favorītu komandas, redzēt arī komandas no citām valstīm. Mēs salīdzinātu floorball līmeni un atskan sirēna, kas liecina to, ka spēle ir noslēgusies ar rezultātu 12-3. Cesis Lekrings apspēlē IFK pāris komandu.